Čau visiem! Mans vārds ir Bruno. Ikdienā strādāju par skolotāju un zīmēju cilvēkus. Apguvis esmu to pašmācības ceļā, un es esmu sapratis, ka zīmēšana ir mans lielais dzīves aicinājums. Kas tad ir labi darbi? Manuprāt, labi darbi ir palīdzēšana. Jo palīdzēt citiem Latvijā, tā ir ļoti praktiska un laba lieta, kā mēs varam mūsu valsti padarīt spēcīgu, labāku, jau šodien, negaidot rītdien. Patreiz atrodos automašīnā, esmu ceļā uz Garkalni. Braucu no Aizkraukles, kāpēc tādēļ, ka manai māsai ar draugu saplīs automašīnu. Protams, ir jāizpalīdz, un manuprāt, attālumam pilnīgi nekāda nozīme nav. Svarīgi ir apziņa, ka tu esi gatavs doties palīgā, lai tur vai kas. Dodamies! Esam nokļuvuši līdz automašīnai, netālu no Garkalnes, nu tad mēģināsim līdzēt. Tas, kas manā ekipējumā Škodiņa, viens S9 SDI, cerams, ka motoru nenokaus, bet palīdzēt ir galvenais. Vismaz velkot automašīnu mums ir iespēja paklausīties Justin Bieberu. Esam pie Salaspils, Rīgas vēl nav pārplīs. Kompānija man aizmugurē ir pozitīvi noskaņota, tā kā palīdzība turpinās. Nu ko, Baltā Orhideja ir paveikusi savu varoņdarbu, ir izpalīdzēts Audi Quattro. Aiziesim pie īpašnieku, pavaicāsim, vai īpašnieks ir priecīgs par Bruno labo darbu? Ļoti priecīgs par Bruno labo darbu. Tad novēlēsim īpašniekam veiksmi. Savu labo darbu esmu paveicis, un tagad laiks paveikt ko labu tev un tavai klasei. Tādēļ nofilmē procesu vai nofilmē pašu labo darbu ar klasi, protams. Augšu pielādē to YouTube kontā un atsūti savu videoklipu organizatoriem un piedalies publiskajā balsošanā. Ja uzvarēs tava klase, tad jau novembrī tu tiksies ar dažiem foršiem cilvēkiem, to skaitā arī es, un es pieļauju, ka iemācīsimies kaut ko foršu zīmēt un parunāsim par dzīvi. Nu ko, laiks darīt labus darbus, ne tikai sev, bet gan Latvijai. Iepazīsties ar konkursu nolikumu LV iedvesmo, priekšā pieliec hashtagu un tiekamies pavisam drīz. Čau!